Vai jūs ziniet, kur mēs esam? Pieslēdzamies vēlētāju sagatavošanās treniņiem. Kā mēs zinām, mūsu mērķis šogad ir izrauties vadošo valstu starpā. Ar 100% tā, ka vajadzētu pietrast. Darbības laukuma vizualizācija. Te svarīgi ir iebraukt īstajā trasē un pēc tam trāpīt īstajā kabīnē. Taktika un stratēģija ir izšķīrušas nevienas vien kaujas likteni. Aprīkojuma sagatavošana, mērķtiecīga inventāra izvēle un komplektācija, svarīgāko trases elementu apguve. Redzam, ka mērķtiecīgākie pieiet nopietni un nevelk lietas garumā. Katram šīs disciplīnas elementam ir izšķiroša nozīme un katra nianse var kļūt par vissvarīgāko. Tiek trenēts ātrums un reakcija, lēmumu pieņemšana un precizitāte. Mērķis, protams, ir augsts tāpat, bet nekas nav nesasniedzams. Kā saka, atliek tikai novēlēt, lai izdodas.